Liepāja vakar izcīnīja pirmo vietu Lietavu ziņā, tur nolīga gandrīz pusa mēneša normas. Ļoti iespējams, tur tas nelaimes gadījums avārija, kas ir notikusi attīrīšanas iekārtās, ir saistīts ar to, ka ļoti stipri lija. Bet jūlijs, lai arī iet uz beigām, vasara vēl neiet uz beigām. Daudzi jau sāk to apbērēt, bet nav tik traki, šonedēļ kļūst siltāk. Šīs, starp citu, arī visticamāk būs nedēļas vēsākā diena un rīts īpaši Ziemeļvidzemē ir dzestrs. Ainažos rīt agrumā bija tikai plus 6 grādi, šobrīd ap plus 9 grādiem. Pārējā valstī lielākoties 12-15 grādi. Un Kurzemes dienviddaļā mākoņu vairāk tur vietām arī nedaudz līst. Dienas gaitā atkal visu Latvijas šārsos lietus mākoņties. Lietus nebūs tik stipras, kā daudz vietu vakar pieredzētais, bet vairāk līs valsts centrālajā daļā. Un gaisa temperatūra šodien augstāka būs Latvijas dienvidos, kur Kurzemes dienvidos, Zemgalē un Sēlijā, Latgales dienviddaļā tās sasniegs 20-21 grādu, bet vēsākais laiks Vidzemē ap 17-18 grādiem. Rīgā priekšpusdiena vēl paies bez nokrišņiem, bet dienas vidū un pēcpusdienā atkal brīžiem līs. Vakarpusē debesis noskaidrosies un maksimālā temperatūra ap 19 brīžiem 20 grādiem.